Balvu kultūras un atpūtas centrs atrodas pašā pilsētas sirdī. Ēka darbinieku vārdiem ir pati skaistākā Balvos. Tā ir vieta, kur kultūra sāks vien pārkāpjot nama slieksni. Sešdesmit gadu jubilēja tika pavadīta atceroties kultūras nama vēstures zīmīgākos notikumus. Tā bija spēle starp esošajiem un bijušajiem kultūras un atpūtas centra darbiniekiem. Cik Balvu tautas teātrim gadu? 110. Tātad, kas tālāk? Kurā kolektīvā ir 80 dalībnieku? Būtēju orķestrī, Balvu. Kultūras un atpūtas centrs ir vieta, kur mēģinājumi notiek pilsētas pašdarbnieku kolektīviem, vieta, kur notikuši un notiek dažni dažādi pasākumi. Ar ko jums asociējās Balvu kultūras un atpūtas centrs? Ar dejām. Ar dejām, ar burvīgām, ugunīgām ballītēm līdz rīta gaismai. Bieži sanāk apmeklēt. Jā, ļoti. Šeit 40 dienu gadu atpakaļ augšā otrā stāvā dzimtsarakstu nodaļa. Ar šito kundzīti mēs viens otram jāvārdu teicam. Jau 41 gadu draudzīgi esam nodzīvojuši. Kultūras un atpūtas centra pasākumi ir atzinīgi novērtēti no skatītājiem. Nams ir pilsētas vizītkarte, ar kuru lepojas. Vieta, kur var atpūsties. No 72. Gada dziedu kori, tā kā nāku bieži mēģinājumi. Un vieta, kur ir skaistākie koncerti, kur ir skaistākie cilvēki vislabākie. Ļoti man patīk. Šajā stelpās vienmēr kopš ir Anita Sravcāne. Man liekas, viņa neprot organizēt sliktus svētkus. Kad mēs atnākam, mēs zinām, būs. Balvos, es domāju, ka cilvēki atbalsta pasākumus sešķiet svētkos. Mums kultūras nams īpēm maz, jau palīk pa maz. Tad ir pilns cilvēkiem un jau. Nu, paši vispār jauki. Saskaitījām tagad sākot ar adventa laiku. Decembra, tad novembra beigas un tagad viss mēnesis decembris. 14. Pasākums kultūru baudam. Te viss notiek. Te pasākumi ir cevišķi pasākumi, kas saistīti ar valsts svētkiem, novada svētki, dažāda veida festivāli. Daudz viesi šeit piedalās, viesu koncerti. Jau 8. Gadu centra direktore ir Anita Strāpcāne. Darba gaitas viņa uzsāka 8. Martā sieviešu dienā. Un tā joprojām. Dienas tiek pavadītas kā svētki, kuros Anita ar siltu smaidu rada prieku apkārtējiem. Ja tu esi labi noskaņots, tad tu skaties ar labvēlīgu skatu uz priekšu, tad tu visos gribi ieraudzīt tikai labo, un tad arī tev smaids veras vaļā, un tad tev labas domas un visas idejas, un viss tas sāk lidot un celties. Nu, ir jābūt tam labajam sevī, nu prom visas negācijas. Balvas kultūras nams ir vieta, kur notiek brīnumi. Šeit tiek īstenoti pat Karlsona cienīgi sapņi un vēl vairāk, jo Balvas svētki tika svinēti ar 60 tortēm un ne ar vienu, bet 60 svecītēm. Alī, tu parādi.